Sveiki, mans vārds ir Arnis Ritinieks. Esmu sporta biedrības Durbrāļa ordens valdes priekšsēdētājs. Un geto basketa rīkotajos streetball geto winter edition ietvaros piedāvājam Durbrāļa ordeņa drosmas ringa cīņas džentlmeņiem ringā. Cik ilgi jau nodarbojies ar sportu? Pats nodarbojos no 4 gadu vecuma. Kāds ir tavs mērķis? Mans mērķis ir nedaudz piesaistīt uzmanību boksam kā tādam Latvijā, nedaudz plašākām sabiedrības grupām, darīt to pazīstamu gan kā profesionālu sportveidu, arī gan kā baudām un skatām kā šovu. Vienmēr sakot, piesaistīt tam pēc iespējas vairāk uzmanības. Kas notiks 20. novembrī skonto? 20. novembrī skonto hallē būs fantastisks pasākums, uz kuru jums noteikti ir jāierodās. Būs fantastiskas boksa cīņas, džentlmeņi cīnīsies viens pret otru, labākie no labākajiem drosmas ringa uzvarētājiem. Arī būs profesionāli kā viens cīņa vieglajā svarā līdz 70 kg. Būs arī Baltijas profesionālās boksa līgas profesionāļa cīņa. Un kā vakar nagla, visiem būs gačo un ozola cīņa. Ko tu ieteikti jaunajiem censoņiem, jaunajiem sportistiem? Es ieteiktu jaunajiem censoņiem motivācijai vienkārši rast iekšā spēks un nepadoties un kustēties uz priekšu. Ja ir talants, tad ir vajadzīgi arī atdeve un darbs, un tad kopā šajā saliekās un rezultāts neizbēgams. Sports ir mans dzīves stils, lai dzīvo geto basketu un Durbrāļa ordeņu.